Pirms divām nedēļām mēs jums stāstījām par visās trijās Baltijas valstīs notiekošo Avant Road Show tūri un viesojāmies tukumā pie vienīgā somu mini-traktora Avant oficiālā pārstāvja Latvijā IQ Eduards. Šajā pasākumā tika prezentēts absolūts jaunums – Avant modelis E5. Tās paveri jaunas iespējas ikvienam. Lai ar to iepazītos tuvāk, dodieties uz izstādi Rāmavā. Avant E5 – pilnībā elektrisks Avant modelis. Tas ir pirmais no tuvākā laika diviem modeļiem. Modelis, kurš spēj strādāt bez uzlādes atkarībā no darba intensitātes. Intensitāte ir skaisti regulējama. Šeit ir trīs pozīciju slēdzes darba intensitātei. Spēj strādāt 1 līdz 4 stundas pēc rūpnīcas datiem. Tātad nula emisija, ja, nekādu atgāzu. Ļoti piemērots modelis iekštelpām, ja tās ir noliktavas, kurās nu, ir, teiksim, tā pati pārtika. Tās ir fermas, jā, tātad tās pašas vistu zirgu fermas, kur atkal šis varētu būt pozitīvs modelis. Šis E5 savā tehniskajos parametros ir ļoti tuvs Avant 528 modelim, proti celtspēja būs tie paši 800-900 kg, celšanas augstums tie paši 2,8 metri. Nu, vienīgais ir tas, kad strādā un trokšņa nav nekāda. Vasaras otrā pusē gaidam jau sērija veidā Avant E6, kur būtiskāka atšķirība būs tā, kad šajā modelī būs jau litija akumulators. Tātad īsāks, daudz īsāks lādēšanas laiks un attiecīgi daudz garāks darba laiks starp lādēšanām. Vēl no jaunām lietām, kas Latvijā nav bijis līdz šim, tas ir 705i. Jau tātad divu pašu lielāko Avant modeļu 755i un 760i. Nu, mazākais ne, bet lēnākais brālis 57 zirgspēka jauda, palielināta celspēja, celšanas augstums pret 745-750 modeļiem. Nu, un attiecīgi 760i ar diviem ātruma pārvietošanās ātruma diapazoniem. Visiem Avant modeļiem tagad ir iespējama komplektācija arī ar rokas vadību. Pār jaunumiem, nu tātad augstspiediena mazgātājs, kas tāda pavasara mašīna īstenībā, jo nu, pa to ziemu taisa bruģīšos un asfaltos ir salipušas visādas lietas, ko paši esam tur kaisījuši, lai neslīdētu un citādāk. Šobrīd mēs varam arī apskatīties un pamēģināt darbībā hidroāmuru, kas ir Avantam pašam uzliekams virsū. Avant ražotājs pats ražo pēc nosaukuma, pēc rīku skaita jau iznāks vairāk, bet pēc nosaukuma 120 dažādus darbrīkus. Redzējāt pievienošanu, kas ir ļoti vienkārši, piebraucam, aizāķējam, paceļam un nofiksējam. Un tas, kas ir vēl pievienošanā tā kā no pērnā gada, tie darba rīki, kuriem prasās, teiksim, kaut kāda elektriskā funkcija, arī šis elektro slēdzis, jeb kontakts ir iestrādāts šai pašā multisavienojumā. Šie te darba rīku daudzums ir tas, kas Avantu padara daudz funkcionālu. Mēs varam ar to pašu traktoru strādāt pie savas mājas, savā piemājas saimniecībā. Fermā, barība iekšā mēslārā, apkopa fermas teritoriju, rakstumt kraut. Varam strādāt komunālā saimniecībā, pļaut, tīrīt ielas, tīrīt ietves, savest kārtībā skvērus, parkus. Varam strādāt celtniecībā, arī daudzās citās jomās. Tas ir traktors, kas ir spējīgs strādāt visos gada laikos un darīt visu veidu darbu.